Liepājas jaunā cietuma būvniecība sāksies vien nākamgad un kopējās projekta izmaksas tiek lēstas ap 175 miljoniem eiro. Lai tās mazinātu, logi cietumā nebūs atverami, par 6000 kvadrātmetru mazināts būvapjoms, kā arī mainīti apkurs un sanitāru tehnisko iekārtu risinājumi. Šogad notiks tikai būvlaukuma iekārtošana. Pērn novembrī SIA tiesu namo aģentūra un valsts izsludinātā iepirkuma uzvarētājs SIA Citrus Solutions parakstīja līgumu par jauna cietuma kompleksa Liepājā projektēšanu, autoru uzraudzību un būvdarbiem. Jau tad pasūtītāji ar potenciāliem darbu izpildītājiem sāka projekta pārstrādes darbus, paredzot izmaksu kāpumu. Mūsu noslēgtais līgums paredz arī būvdarbu indeksāciju, ja būs tāda nepieciešamība. Līdz ar to šo risku mēs tā kā, nu, skatāmies no savas puses. Gan mums ir kaut kāda komforta sajūta, gan būvniekam. Jau oktobrī parādījās jaunā informācija par projekta izmaksu kāpumu. Pagaidām līdz šim brīdim šī summa nav mainījusies. Ja mēs runājam par sākotnējo summu, tātad 146 miljoni, kas bija piešķirta, tad un tas ir visa projekta izmaksas, kas ietver gan būvniecību, gan arī projekta vadību, gan visu, kas ar to ir saistīts. Tad jaunā summa ir 175 miljoni. Pārprojektēšanas gaitā par vairāk nekā 6000 kvadrātmetru samazināts būvapjoms, kā arī veiktas citas izmaiņas ar nolūku samazināt izdevumus, taču vienlaikus saglabājot ieslodzījuma vietu pārvaldes drošības prasības. Tā, piemēram, jaunajā cietumā nebūs virināmu logu un telpu ventilācija tiks nodrošināta ar tehniskām metodēm. Vienkārši jāsaprot, ka loga atvēršana ir tikai viens no veidiem, kā nodrošināt svaigu gaisu, bet, ja mēs runājam par cietumu, tad atvērts logs ir riski, dažādi citi riski, nevēlami riski, kas ieslodzījuma vietai nepiedien. Un mūsdienu ieslodzījuma vietai, kuru mēs būvējam noteikti turpmākajiem 100 gadiem, arī nav nepieciešams. Jaunajā cietumā plānots nodarbināt visus pašreizējā Liepājas cietuma darbiniekus, taču tā kā jaunā ieslodzījuma vieta būs krietni plašāka par esošo, būs nepieciešami arī papildu spēki. Jaunus sociālus darbiniekus cietuma pārvalde cer sarūpēt sadarbībā ar Liepājas universitāti, īpaši šim nolūkam izveidojot specializētu apmācību programmu, bet jauno darbinieku mājvietu jautājumu palīdzēšot risināt Liepājas dome. Protams, uz jauno cietumu mēs plānojam pārcelt esošos darbiniekus, bet tieši, kā es minēju, daļa tā mēroga būs vajadzīgi papildus spēki un papildus darbinieki. Esošajā cietumā ir ap 140 amata vietām un skaidrs, ka papildus ap 280 darba vietām būs. Šis gads paies izstrādājot jaunu cietuma ēku kompleksa projektu un iekārtojot būvlaukumu, un reālus celtniecības darbus paredzētu sākt nākamgad, lai līdz 2025. Gada rudenim cietumu varētu nodot eksploatācijā. Vecā, vēl 19. Gadsimta beigās būvētā cietuma ēkas, Tieslietu ministrija pēc jurģiem nodos Liepājas pašvaldības īpašumā. Kas notiks ar vecajām ēkām? Vietvara vēl nav izlēmusi. Argots Pakalns, Aigars Breķis, TV Kurzeme.